Es esmu sveicināti epizodē 2 YouTuber SMP. Wow! Skatieties pagājušā epizodē, mēs esam iegūši tādu pajumti, iron armoru. Viss, ko vajag izdzīvošanai, teiksim tā. Bet šajā epizodē mēs mēnesim atrast tos gaišos zilos dimantus, jo... Jā, jo mēs ar metālu brujām te nevaram staigāt, kas zina, kas te mūs novāks, cēms, ka nē. Bet... Es pat to nesatraucos vēl, jo man es uz laika meikojas friendus, I guess, divus, nav tīsti pateikt. Nu jā, mēs neesam te baigi pa kariem, bet, kamien iepriekš mums jādabū ir rezerves metāls, jo armors baigi ilgi neturās uz tevis, tā kā, jā. Tas tas, ko es gribēju teikt, mums esat atrast dimāns, pagaidīsim, kā mums tas teiks, izcepsies. Un arī, kā izvedot kādu fērmu, re, kur šeit būtu forši izvedot man te. Ja nemaldos, bija vīti 8 tikai. Well, nekas, alright. Man, nekas. Pamirsim bow scale līdzi. Pamirsim dažus arrows. Pamirsim 20 arrows, vat tā. Tātad mums ir 20 arrows, mums ir bows un mums ir ēdiens. I guess, jā. Pagaidīsim drusku. Labi, tātad ēdiens ir, viss ir, diena pat ir, vat tā. Un es mums tūk parādīšu, kādu cave es esmu iecerējis mums šajā epizodē pameklēt. Ajajaj. Nevis pameklēt, bet izmainot tu resurs. Nevis pameklēt cave, what do you mean? Es nezinu, ko domāju. Vēl viens hits, ne, nevis. To mums pašlaik nelīgi. Vajadzēs vēlāk, bet nu, tagad ne, maybe. Izvāksim tos minūtus. Re, kur ir? Esam klāt pie manā. Ietvērtā keiva, kurā noteikti mēs varēsim atrast labu stuff. Goodies. Es nejūtu tieko fall damage lieku. Izmanosim lai jā. Tā kā, patiesībā šajā serverī ir tā, ka... es teikšu, es esmu visi vārgākais, jo man ir iron tūli. Un vienam tam derkiem, kā redzat, rekur stuff. Stuff from city, kuriem tas village piederēja pirmajā epizodē, no kuras paņēma tos odziņas. Jā, viņiem ir diamond armors, tam vectēvam, nu gan jau ir nederēt armors, tā kā tiešām viņi te ir tik stēkt, un es esmu vienkārši, teiksim, tāds jaunies, saprojām esmu. Nu, es arī esmu jaunies tā faktiski, bet nu tā, ja mēs runājam pa izraksim metālu, ja mēs runājam tā, cik stipri player, nu tad es esmu visvārgākais, tā kā es neuzrēšu vienu kauju. Bet, visu dzīvi priekšā, man skatīsimies, kā mēs tā attīstīsimies. Labi, bet nevajag te baigi runāt, man vēl atskaldīs nākošajā daļā. Tā es neiešu. Nē, nē, mēs iesim, šeit. Maucam pa taisno lejā, jo tā nevar būt man. Sēdzies metāla reserve stuffu, reserves. Paņemsim lēp, ok, es tam pat neredzēju, nu gan nobiedēju. Mauc atpakaļ. Mauc! Lol. Glow squid. Ko glow squid, es savākšu, es jau savāk glow squid. Kamie? Kamie man nodarēs sainam? Mirsti. Let's go! Labi, es gribu kaut ko arī redzēt. Labi, es mākušu lejā. Izliksim lēpjas, jo mums aizies enchantot stafu. Iespējams, dabūsim enchanting table trešajā daļā. Vai arī pat šodien, ja mums būsim baigi veiksmīgi atradīsim daudz dimantus. Tas ir laika jautājums, pašlaik nevar atbildēt. Ok, man likās, ka tur bija dimanti, bet nu... Nav. Alright, tā. Es mēģināšu arī šo SMP spēlēt. Nenomirst to. Tā kā. Nenomirt nevienu reizi. Tā kā. You know, survival, like stuff. Trolls. Tas tās trolls? Nevar tiesis tev. Alright. Diamonds, diamonds, diamonds. Where you at? Alright. Ok, man tā kā tā izauna. Ok.
Okay, Kanzik DVK joined the game. Hovnerīts. Blends man vārds vienkārši. Nav viksties brīv. Yo, sub. Alright. Sasveicinājāmies ar Hovneri. Izraksim metāliņu. Turpināsim meklēt diamonds. Es ļoti ceru, ka te būs. Un... Freak. Tur bija globs ir vēl. Nav nekādu blokumā, ko es te nav visu. Nodrupoju kādam tridentu, nu es... Es te apkārt uz rīņķu. Nē. Mūcam atpakaļ. Mindshot. World change. Labi. Neredzu medīmā. Ok, ja jūs... Ja es palaišu dimants garām, lūdzu. Nesaudzamā paklu, man vienkārši... Man liekas mīnēja pagājušajā epizodē, ka man galda lampa, monitori, un vajag slikti redzu tumsā. Tā jau jānolaišu zinājums. Ok, kas spēc vietas? Ok! Ah, kungs, kāpēc viņi te ir tik daudz? Kas tas ir? Tā labi. Ejam vākt. Ok, jau. Tā, kas tas bija? Domain XP. Yes! Ah, tur skelets ir. Tas mums ir taken care of. Es ļoti ceru atrast šeit dimantus. Ā, nē, man likās, ka tas bija dimantus. Protams, nē, es neradu pareizi. Man šilds beigsies līdzās, tas ir kāds bērni. Nami izraksim lēpes to taču. Ā, kungs, želīgies, ļauj man lūdzu izmainot. Es pat netrāpies, man tik slikts šodien. Da! Nē, es neciešu uz mums. Ej, atpakaļ. Vienkārši prākst. Paldies. Es netaisos kauties. Izmanu... Šausms, ne? Šitā daudz mobu. Man tā nekā nav. Nekā nav. Nē, nu, kas tas ir? Oh, daj. Yes! Let's go. Da! Es leģīti saku, es viņu pat neredzēju. Ak, dievu. Ārprāts, kā es uzlecu. Ārprāts kā... Yes! Tautā! Let's go! Ah! Oh! Da, ej mal! Ej prom! Da, kas tas ir? Da, ej prom! Vien sniegt nopiet pie dimantiem. Vienkārši šoms. Da, kas tas ir? Tauta, let's go! Ai, mums jādara uz tā spawneri, asap. Divi! Spawneri te ir, tomēr. Ah! Oh, dude. Oh, oh! Seg, dude. Nēēē. Kas tas ir? Ej, mācies prūmā! Paldies, reāli. Kas smūtīt? Nesaka, te ir trešais spawneris kaut kur. Actually, nesaka. Nu, protams, vēl skeletons izlīdīs no stūrīšanu. Es domās atlāk. Oh, no.
Labi, izraksim atribos, mēs tādā esam safe. Mēs tādā esam safe, mums tas nevās no muguras. Ok. Labi, un es daru, ka te būs tikai viens. Ok. Divi, let's go! Divi. Ai, te nekā nav točiņa. Divi. Yes, let's go! Ok. Tikai divi. Mums obligāti vajag vēl, es varu... Nevajag. Nē. Aps, dumb idea, reāli. Dumb idea, es pat nevarētu izveidot. Ok, kas? Nē, man vienkārši ideja izveidot jelling table, bet nu, man nav labs ideja. Bet nu... Dabūsim piecus. Dabūsim piecus kā pirmos dimantiņus. Dabūsim piecus. Dabūsim piecus. Kaut kas varētu būt, vai nē, vai tas ir kaut kas total scam? Actually, es neko neredzu, tāpēc... Atprāts, labi. Vai mums vēl kā? Bā. OK! Es tā nebiju nemaz, es tā nebiju nemaz. Labi, tagad plāniņš ir nomaukt. Nav nekā tā. Aiziet. Izvācam šo skrīzinu. Aiziet. Nē, mani padomā, ko šo redstone darīšu. Tomēr redstone savākšu arī. Redstone mani padomā visāds lietiņš. Es arī visāds lietiņš. Gan agresīvs, gan pasīvs. Tāds kā tāds. Kāpēc sliptēgu nesavāc? Ko es domāju reāli? Ok. Normāli, ne? Diamonds, where are you at? Sanās pielietoju savu bow. Ok. Da kas ir? Mirsti. Yes. Get wrecked, boy. Labi, smoke flies. Spastīšos, maybe. Kas? Ok, kas viņam pučatā? Tauta, mēs atradām vēl dimants. Yes! Yes! Bāc! Ok, viņi te atrada ir... Ok, pagadīju kaut ko čatā rakstu. Ok, nu es mani nost, izēdosim... Grafim tie lāmpri. Jo mums vajag izēdot durvis ar sapu. Like, actually, mums vajag durvis. Huu! Alright! Durvis ir! Ja godīgi, es nemelošu, es te godīgi te biju kādas cik minūtes. Vienkārši randomā keivos skrēja, nekā neko neatradu. Bet, lūk! Atmaksājās ar dimantiem vēl. Nice, mums vajag vēl vienu dimantu tā. Tas būtu baigi labi. Mēs iegūtu vēl vienu dimantu. Dezavēs, mēs tam skatīsimies. Ja nē, atgriezīsimies mājās, izvedāsim fermu, kas bija šis epizodes mērķi, ja godīgi. Ami papeldēsim, būsim. Runāju par tiem projektiem, un es komentāru uzrakstīju, un es nolaiku viņu komentāru, viņš diezgan krūts bija. Krūts bija. Izdodā kaut kādu projektu, nezinu. Mēs noteikti sarunāsim, varētu būt, kad divas epizodes, vai runāsim tā vienkārši pāris epizodes no šī. Mēs noteikti iesim vienā DC, VC, un tad mēs vienkārši izdomāsim, ko veidosim, cik ir noteikti būs baigi interesanti. Es tā projektu baigi, es neesmu veidojis ar kastu. Nepievērš uzmanību čatam, jo es meklēju dimantus.
tik svarīgs komandas raksts. Mārķis. Kur es esmu? Ok, es esmu diamond levelā. Es neesmu tā, bet nu, no 14. Palmēs es esmu tur kāpis tikai. Es nevaru pateikt. Palmēs. What is this? Labi. Never mind. Ok, apmetam. Tā. Tā. Oh, nešauj. Oh, dievs. Nemēģi man pat te šaut, saprati? Nometi gan iznu klifu. Tā, kas tas ir? Es pārbaudīšu šeit augšu, vai negadījumā te nekas nav, jo tādā reziņā tu vari kaut ko atrast, bet nu diez vai. Au, nu kas tas ir skan. Labi, es sanāku šo epizodu, mēs savadīsim cave, I guess. Labi, es jokoju. Uz garāku epizodu, tāds speciāli garāku. Augšā nekā nav. Nē. Bet es palikšu keivā. You know why. Jo te ir tik daudz ko eksplorot. What? Ok. Wow. Es man izvedosim jaunas tūlis arī, tā kā. Čaļi toči nepaliksim. Ārprāts. Alright. Ok. Never mind. Let's go. Let's go. Labi. Labi. Ok, tā. Teikšu godīgi pagājušas kādas 15 minūtes. Mēs pēdējā reizi rekordojos. Tagad turpināju recording. Un... Nežēl veiksmas nebija nekādas un pagaidām neesmu atradis vēl diamonds, bet nu skatīsimies kā mums aizies tagad, jo atradu lielāku cave, te jābūt dimantiem, es tā domāju 100%. Tā kā šis atradu. Ja! Let's go! Yes! Sit down, dude. Let's go! Wow! Yes! Tā, kurš tas... Ā, tu. Tā, bļā, viens tā traucē. Ok. Nu, tauta rokam. Rokam. Tā, kas ir? Tu nevar vienkārši iet prom no manis, tā kā reāli. Man tā jau ēdiena nav. Es tagad beidu tikot skatītājiem teikt, ka man nav ēdiena, bet drīz atgriezīs mēs mājās. Tā, kas te? Okei, okay. Ceru, ka augšā vēl nav mobu. Kas notiek? Es jau kaži nifu. Un te viens čatā teica, ka ir easy difficulties. Noteikti. Noteikti skatās. Labi. Negribu izklausīties bad, bet nu, tas ir nevaz mobu. Tā mirstēt, lūdzu. Man ir jāizmaino diamondi, mirstēt. Vienu pa vienam paņemšu jūs kārtīgi. Devai. Tā mirstēt.
mēs arī gribējām, ne? Pat vairāk. Pat vairāk, yes, for sure vairāk. Te bija divi. Tā, ak, dievs, nobijos. Ok. Labi, jums uša. Vienkāršāk bija vienkārši no apakšanas izra. Amerika, kur ir? Amerika, kur ir? Viens, divi, trīs, nē, nu, pasies. Četri. Mums ir 10 dimanti. Let's go. Labs, right? I mean... Yes! Yes! Vēl dimants. Mirsti. Finally. Viens. Nē, nu, come on. Jums vēl. Yes! Yes! Vēl nevis viens, bet... Pagāja mirkli. Jā, trīs. Nevis viens, bet trīs. Let's go. Let's. Freaky. Cheers. Oh, yes. Wow. Finally. Some good freaking stuff. Būtu vajag diezgan draņķīgi nomirt. Yes! Nu, tas ir vienkārši nice. Wow. Pārbaudīsim vēlreiz. Labi, I mean, ok, I mean, nesūdzos. Mirst. Ok. Tas ir... Nav to ne... Yes! Kas tas ir? Let's go! Let's go! Let's go! Tagad mans priorities vienkārši... Dabūt fortune 3 un pickaxe, jeb kāda. Nē, nevis jeb kāda, bet diamond pickaxe. Lai, jā. Mēs varētu dabūt vēl vairāk dimantiņus. Tu minēji savu video, ka tu nezini, vai vari būvēt or something. Tu vari visu, ko vēlies būvēt. Ok, thank you! Thank you! Ja tu sko video skaties, thank you, tiešām. Veidošu, ko vēlos. Skatīšos visu, ko. Es nezinu. Vispār nav padomā neko baigi te būvēt, bet nu... Protams, izņemot kaut kādas laga... Protams... Neesmu tāds... Nu, ķipā... Es netaisu laga mašīnas. Es nesmu, ko tu iegūs no laga mašīnēm? Dimants neko tu nedabū. Yes. Tiekās augšā. Ak, dievs, jūs... Ak, es tā... Beidz rekordu. Mauc augšā. Nē, es atrodu dimants pa dzeļam. Wow. Wow. Nē, labs šitā te gadījās. Nice. Cik mums ir? Mums ir 21. Kāda mums veiksme ir? Wow. Labi, tiešām, gaidīšu. Yes! Vīrs puses, yes, reāli, let's go! Finally, reāli, ēdienu, mums vajag, nav nekā mums. Ok, man vajag reāli ēdienu. Pavāksim maitas. Ok. Es nezinu, vai esi stūmā, jau notiek, ka neesmu. Oi, es novācu sīko, es esmu briesmonis tāds, es negribēju to darīt, tikai
teicis vārds sīko. Ai, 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 esi tāds mantras. Ej, prom, reāli. Tā jau man arī nav. Nu, labi, tauta. Mājas, mīļās mājas. Ah, šis nu gan bija tāds piedzīvojums. Wow. Right, atbrīvosimies no mūsu pagaidām junk, kuras uzskatu par junk, bet noteikti tas nav junk, bet nu... Labi, jau ganamāju pointu, vienkārši atbrīvosimies no liekā, kas mums tagad nav vajadzīgs. No to... Sāks čestrum šeit augšā arī. Labi, tā. Food. Pagaidām metīsim, šo ēdienu atstāsim šeit. Metālu gan mēs smeltosim. Neko tādu viņa. Neko tādu viņa nerunāt. Name tags iekšā, iron ingots iekšā. Ā, nē, cīsīsim vēl vien pikēksu. Un, ja kas, apciemosim kaņģika mājas. Yes. Vajag apciemot mums kaņģika mājas. Labi, es baigu outro te nedaru, bet nu, turās izdarīsim outro. Labi, tādēļ, liels paldies, draugs, skatieties šo video. Tiekās nākamreiz. Bye. Var visu pagulēt. Okay. Tiekās nākamreiz. Bye.